Hei, šodien spēlēsim Blitz Survival, jeb Survival Games. Šodien būsim trietā ar Oskaru un Maxi un mani Kristapu. Tad jau sāksies mači. Tām, 10 sekundes. Mēģinam uzreiz kaut kur lopā iet. Tīmā tā kā jau? Jā. Davai. Vātam kastas vai skatām uzreiz? Reku, jūs esat. Redziet mani? Jā. Jā. Ej pēc kastēm, vai ne? Jā, jā. Te es dreiz varu nosaist? Jā, es nezinu. Iztās laba mapa. Labi, ejam pēc kastēm, ātri kaut ko paņemat un... Viss. Ak, dievs, nopizdzīja man savu svordu. Ejam visi tur, ejam, skrienam. Jūs redzat, kur es esmu? Jā, sekojam, sakošu, Maksim. Es nezinu, kur jūs esat. Uz tur uz to stūri skrien. Es kaut kur skrienu, nāk ļauk. Uz to stūri skrien. Labi. Nekas. Uz te. Man ir svārts tikai koka. Man ir kaut pieta kokas. Rekais. Rekais, mēs. Tam. Kas mums te ir kaut kas? Man sit. Man nostīs. Nopietni, nemirst, osi, dzīvo. Es mūtu prom. Mūts, jā, mūts, tikai nenomirst. Not fun. Kas tur ir? The Blitz Start Will. Kas tur ir grafīts? Kaut kāds kit. Kaut kāds varbūt jau te. Dzīvs? Dzīvosi? Dzīvs? Zavis. Es tu esmu atsauju nosīšu. Kas tu man sit? Es nosītu vēl ar čauju. Man daudz ādama esi godīgi. Tā, kas mums te ir? Ore, kas redz čestu. Dabūji to maksi to lādi, kas augšā bija tur. Jā. Reku paņem to lādi. Tā nekā nav. Apstājies. Pagai. Tā ir lādi. Cik nais? Ej tu nos. Cik tu esi novācis viena? Jā. Es arī vienu novācis. Paņem. Es neesmu vienu novācis. Prasi, cik tu esi? Doros. Ko? Paldies. Tad nav chestplate. Man jau ir būs. Mani visi ir. Visi itemi. Es viens pats skraidu kaut kur. Ierodos, jo? Viens priekšā čaļi ir divi. Uzmanīgi. Rek, man šaujo. Ev, ar Ancient Sword un Iron. What the fuck? Nevis Ancient Sword, bet loku. Kas pa sūdiem? Maks, tu nav jēgas fight mulkam. Nē! Fuck, mūts. Stūbēs skrins. Tu mūts, Maksi? Jā. Man čaiso. Eņam ir dimanta galva. Kādā veidā? Tas nav dimanta, tas ir nodājots, cipa. Lezers. Man arī ir. Jā. Nomeri? Nevajag viņam kaut kas, viņam taču Uber, kaut kāds, nezinu, čīteri. Osi, reka, es tevi skrienu, mūts, Osi, mūts. Mūts, viņi skrien pakaļ. Viņi skrien man pakaļ, Oskar? Jep. Tev nekā vispār nav ar tevi. Man? Jā.
Nu, man Desmit ir. Išmiņu. Kāpēc? Ai, man nosita. Pīpēc, par diviem. Kādā veidā viņš stipri sita? Vai nē? Viņiem ir enchantots vistas sūts. Vismaz es vienu nosita. Oh my god! Še būs deathmatch. Pizdā man ir. Pizdēts, GG. Esam back ar otro raundu survival games. Tā, vēl divi spēlētāji vajadzīgi. Iepriekš šoreiz atzīšu, neskriešu. Nu, bet iepriekšā raundā kaut kā es nezinu, kā viņi varētu tik ātri dabūt tos enchantos, tā es nezinu. Nu, varu tas vienkārši spēlēt nemā, nu, tas varētu būt, bet nu, vienalga. 3, 2, es tagad neskriešu man, nobeidz skriešu uz vidu paņemt. Skrējām uz vidu, bet kur mēs esam visi tagad? Reku, man Maksis ir blakus. Es redzu, jūs man priekšu iesat. Jā, tikai divi seko mums, kur mēs esam. Aizskrējām. Centrišu. Jā. Jā, man buffs ir, what the fuck? Jā, man arī. Es dabūju bots. Sekojiet, Oskar. Oskar seko. Es redzu. Nākat, go. Sekojiet visi? Jā. Sekojam. Ejam te augšā. Es redzu lādu. Daudz bults. Daudz. Jūs sakojat, kur jūs aizgājat? Augšā tornī. Tornī? Jūs sakojat spēlētāji. Daudz spēlētāji, ļoti daudz spēlētāji tur sakoj jums. Ai, es nesakošu jums. Es tev izmuguris. Skrienam prom no turienes. Lai maksins paliek, man vēl paliek. Kur jūs esat? Nā, lejā, pa labi. Skaties, Oskar, čestis kaut kur te padās. Vienkārši skrien, ne, kur ne... Dead. Dead? Nopietni? Vienkārši kādā barā ieskrie. Nu jā, es teicu, bet es aizskrie prom no turienes, jo tur bija fucking tik daudz cilvēki. Pēc man ar bail tur bija skriet, tas teicu. Es dead. Ak, mans dievs, kas pa fiņām. Var kaut kā spēcetot? Spēc tā te. Laikam nevar, jābūt laikam vipam. Ir šo te. Labi. Ja patika šis video, spiežiet like, subscribe. Čau visiem.